Re! Viss ēters ir te! Māzes stiep pa tiltiņa kāpnēm ratus. Šķērso vilciena sliedes. Pieliet vietā nolūza šo riteni un skrien uz tramvaju. Filmu audio apraksts ļauj vājredzīgiem vai neredzīgiem kinoskatītājiem uzzināt par viņiem neredzamām darbībām, mākslinieckajiem paņēmieniem, sejas izteiksmēm, apģērbu, ekrānā redzamiem uzrakstiem un citu informāciju. Pirmo reizi tas radīts Japānā jau pirms gandrīz 40 gadiem, tagad tas tiek veidots vairumam Eiropas valstu filmu un TV pārraižu, bet Latvijā Linda Soltes filma Māsas būs pirmā filma vēsturē ar audio aprakstu. Abi šis bija ok, bet tagad būs labāk. Paņemam vēlreiz. Centrā tirgu Anastasija stāv kopā ar Alas sarkanmateno kolēģi, kura tīra galdu un kaut ko meitenei stāsta. Anastasija apgriežas un aiziet. Laura Ziemele kopā ar kolēģi Justīni Werneru ir pirmās, kas radījušas audio aprakstu filmē Latvijā. Rūpīgi vērojot ainu pēc ainas, radīts teksts, kas palīdzēs pastiprināt kino burvību cilvēkiem ar redzes traucējumiem. Darbs ir nenormāli interesants, nenormāli piņķerīgs. Tev ir pilnīgi jāpārslēdz visu savu domāšanu, nu, jo mana pieredze ir filmu tulkošanā, un šis ir tieši pretējais. Tev ir jāpaņem visa negatīvā telpa, kas paliek pēc tam, kad ir filmas dialogi, kad ir filmas būtiskā mūzika, filmas būtiskās skaņas, trokšņi. Tas, kas paliek pāri, tā ir tā vieta, kur tu drīksti strādāt. Laura strādā ciešā sazobē ar filmas skaņu režisoru, kurš savukārt precīzi līdz niansēm zina katras skaņas un mūzikas celiņu nozīmi filmas scenārijā. Abu sadarbībā rezultāts tiek pieslīpēts līdz milisekundei. Man vienmēr tā kā jāatstāt to telpu, kur skatītājs paliek pats ar savam emocijām, ar savam domam, ar savu iztēli. Līdz ar to bija ainas, kur mums bija tā kā jāpieņem lēmums, varbūt pat iztikt bez paskaidrojumiem, lai skatītājs, klausītājs pats izvēlas, tā kā pats izstāvojas, par ko iet runa. Filmas audio aprakstu pilnveidot palīdzēja Katrīna Rudzīte. Viņa pati ir vairedzīga. Katrīnas mīļākais kinoteātris Rīgā ir mazais, mājīgais kino Bize. Kino apmeklējums Katrīnai saistās ar īpašu trauksmi un stresu, tāpēc parasti viņu uz kino iet, ja kompānijā ir kāds no draugiem. Katrīna labprātāk kino skatās mājās. Turklāt lielajās straumēšanas platformās tagad lielai daļai filmu pieejams audio apraksts. Tas, kā audio apraksts ir pieejams, tas ir palīdzējis droši vien man nepalaist garām kaut kādas sižeta detaļas, nesajaukt varoņus, tad, ja viņu vizuālais izskats pēkšņi ir radikāli izmainījies, tieši tāpat, kā es varētu neatpazīt cilvēkus, ja viņi būtu pēkšņi nokrāsojuši matus, mainījuši ģērbšanās stilu, jo tās ir kaut kādas nu, tā kā galvenās lietas, pēc kā es tā kā, nezinu, arī uz ielas atpazīst cilvēkus, kur man sveicina. Dodot padomus filmas Māsas audio apraksta veidošanas procesā, Katrīna filma noskatījusies neskaitāmas reizes. Klausoties aprakstu, vairākas ainas ieguvušas jaunu nozīmi, kura bija tikai nojaušama, bez būtiskām niansēm paskaidrojošajā tekstā. Es nebiju izsekojusi tam, kā Anastasija atroda savu māti. Anastasija, džemperī ar uzrakstu skeitu un divām sapītām bizītēm, paņem mapi no galda un sāk to šķirstīt. Es varbūt nojautu, kā, nu, kas visticamāk jau kaut kādā tādā šādā pusslepenā, puslegālā ceļā viņi ir tā kā šos kontaktus nu, tā kā ieguvusi, bet es nebiju sapratusi, kā tieši tas ir noticis. Viņa pietuvina bildi. Tajā redzama smaidīga sieviete ar čolkas griezumu. Ideja radīt Latvijā pirmo audio aprakstu nāca no kinofestivāla Riga IF komandas, kas cenšas kino piedzīvojumu radīt pieejamāku visai sabiedrībai. Filma par bērnu nama māsām izvēlēta, jo tā izstāsta svarīgu stāstu un nenovēršas no reālām Latvijas sabiedrības problēmām. Pēdējos gadus arī vairāk arī runājam par to, ko tad kādus varoņu skatītāji pieredz uz ekrānu. Mēs tieši runājam par šo te satura identitāšu vai dažādu sabiedrības locekļu arī klātbūtni. Un tad mēs arvien vairāk arī domājam, kas ir patiesībā sakot arī tas skatīšanās formāts, vai mēs pārstāvam, mēs ļaujam piekļūt šim saturam arī tikpat daudzveidīgai sabiedrībai, kādu mēs it kā rādam uz ekrānu. Latvijas pionieriem apgūt kino audio aprakstu veidošanu palīdzēja divi entuziastiski sava aroda pārstāvi no Polijas un Lielbritānijas, kuru audio aprakstu veidošanu valsts finansētām filmām nosaka likums. No savas pieredzes viņi dod arī padomus Latvijai.
Manuprāt, labākais veids, kā to ieviest, būtu valdības iniciatīva. Citādāk filmu veidotāji par to atcerēsies reti. Vispirms jārada valstiska politika, pēc tam arī producenti sāks domāt par filmas pieejamību. Pēc filmas māsas pirmizrādes īpašā seansa tās producenti meklēs iespēju šādi izrādīt filmu arī citos seansos un vēlāk straumēšanas platformās un televīzijā. Taču Katrīna atgādina, ka runājot par filmu audio aprakstu, saruna jāturpina par kultūras pieejamību kopumā. Zene Ozoliņa, Jānis Verdens, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.